bija pats par savu nogrizdu. Es to kompā nezinu, ne dabīgies Egilu Levitu, ne personīgi pazinu un zinu visu viņu izdarīt. Egilu Levitu vēl gadu atpakaļ, kad viņš nāca klājā ar savu to plānu par preambulu, kur ir vajadzīgi tikai zirgam, ja varbūt sēdz sumim kādam. Vajadzīgs to viņš izbīdīja cauri. Un tā mēs ar viņu runājam, bet kam tad ir ar mūsu izkropotās atvērsmi. Viņš teica, jā, tu saprot, tas bija sen, un tas ir tā, un tagad visiem ir savādāk, un viss, tas ir nogājis, un tu esi retrobats. Šodien Egils parādījās uz apvārkšņu par to, ka Latvijā ir pārkāptas šīs cilvēku tiesības. Fantastiski. Tātad, kuras no tām cilvēkties? Tieši tas, kad nevar piedalīties mēlēšanās. Mm-hmm. Aktīvi. Jā, labi. Kad partija. Mm-hmm. Šis partija diktāts. Tā, te ir jautājums, par ko es vienmēr domāju. Ja ir, mums ir, ja mēs gribam kaut ko panākt, tad vienīgais, ko mēs varam panākt, zirnīkļus ievietot burkā, lai viņi paši viens otru. Apēdi. Tātad, ja kāda no šīm iniciatīvām, kādam izliksies gašīgi, lai ar ieļaut uz balta zirga reģionā, kas šī gadījumā Egilam ir tie labi saprotams, ka viņš varētu mēģināt pa otru lāgu, tad šo gadījumā vajadzētu viņu atbalstīt, pilnīgi atbalstīt, kaut gan es viņu uzskatu kā vienu arī no varas instrumentu cilvēkiem, bet ja šis vēlēras instrumentārijs ir liederīgs latviešu tautai, ir zināma iespēja iedarboties uz to, kā es saku, dabūt tu tāpat taču viņi noviltos tos visus vēlēšanu rezultātus. Viņš... Ne par to ir runa. Nav runa par vēlēšanu rezultātiem. Ja es varu, ja tu vari ar savu kompāniju, ar 3-4 cilvēkiem, 5 ir nav, startēt Latvijā ir notas nosacījums, ka biedrības dibināšanai ir vajadzīgi tikai 2 personas, tātad divātā. Jums ir tiesības uztaisīt listi un startēt. Tas, ka noviltojiem nenovilto, bet tad šī priekšrocība partijām likvidējās. Un tad viņi savā starpā, tad viņi vilosies, un tad tas kaujas lauks kļūs, zināmā mērā, pieejamam tautai. Tur ir tas jautājums. Jo gaidīt brīnumu, kā atnāks viens miljonārs un teiks... Nē, nekāds miljonārs. Man liekas, ka tu neesi iedziļinājies, ko mēs te darām. Nē, es... Pamatiedzīvotāju tiesības ir Dievam dotas tiesības. Tiesības nevienam neko nedod, nekādas tiesības, ja mums ir vara, kura mīda tiesības ar kājām. Nevienu tas neinteresē. Neviena... Nu, bet tās pašas partijas, neviens nepielaidīs tās partijas, kuras viņiem nav vajadzīgs, bet nevarēt. Nav, ko var pielaist. Savu vēlēšanām... Ja nav pielaides vispārīgi, kad jebkurš to var, par to ir runa. Arī tās partijas, ko viņi uztaisīja, viņi pielaidz tikai tās, kuriem viņiem vajag. Nu, bet par to taču ir runa. Tas jau notiks arī ar biedrībām. Bet nē, nu, ja jebkurai biedrībai, nu, kā, ja pensionāra federācija drīkst savu sarakstu uztaisīt. Ja Latvijas šitie te... Uztaisīs, ka viņiem bija tikai 2% vēlētāji. Nē, viņš visu var noviltot. Nu, nē, nu, tas ir, var noviltot sīkums. Nevis ģenerāli. Nevar noviltot, tad, ja tev kaut kā 10% jāpārbīdīja, bet tālāk, bet visumā, nē, nevar. Nu, taču nevar, nu, kā Vācija, nu, kā Vācija cīnās ar savu NPD? Nu, tagad viņi grib nostādīt ārpus likumu, tā tālāk. Nevar, mīļumiņu, nu, nevar, ir lietas, ko var un ko nevar. Nu, to tad pierāda jebkura valsts, jebkurā normālā valsts ir vesela rindas. Nav nevienas normālas valsts. Nu, salīdzinot ar mums normāls, kurā vismaz cilvēkiem ir dotas šīs iespējas, ir dotas. Ir, bet man liekas, ka vajadzētu tomēr saprast to, ka ir tikai 3 valstis uz planētas. Viena ir Vatikāna, viena ir Sicija Blandana,
un trešā ir District of Columbia. Pārējās ir viņu vasaļi, ja? Un kolonijas. Jā, jā, nu tad līdz ar to, nu, ko tad tu runā? Nu, jā. Bet tā tad, ja tu reiz... Un šitā ir kolonija korporācija pārņemta un... Jā, bet ja tu to zini, tad kāpēc tu peldi kaut kādās krīzijās par to, ka tev ir vara? Tāpēc, ka tā ir vienīgā vara. Tā ir mana vara par mani. Par tevi, jā. Jā. Tā ir visreālākā vara. Jā, bet arī un šī es ir... varu būt ķoniņiene. Jā. Un es varu lemt labu iekārtu. Jā, jā, tu vari. Es to varu izdarīt. Beru to. Un pamatiedzīvotāju tiesības ir Dieva dotas un pastāv Dieva likums. Nav nekāda Dieva lietas mierā Dieva. Šeit ar Dieva nav nekāda sakā. Ir gan. Te ir vienkārši jebkura. Jebkura populācijai, liederība, lai viņa eksistētu, viņai ir vajadzīgi savi kanoni. Vai tā ir reliģija, vai tā ir ticība, vai tas ir musulmanisms, vai tas ir latviešu tautas tikums, tas ir viss ir, nav svarīgi, nepiesauksim Dievu. Tur tu kļūties. Tā tāpēc ir. Mums ir tas balvu saules modelis, kurā ir 14 parametri. 14 parametri. Ja visus viņus sakārto pēc dabas un Dieva likumiem un nav tikumiem. Nav nekāda dabas citu likumu, kā visi tie, kas ir ap mums. Un mēs viņus nevaram ne veidot, ne arī mainīt, un tā tālāk ir dabas likumi, ka jebkurā populācijā. Tikai 1% no populācijas ir spējīgs analītiski domāt. Tikai. Ģenētiski. Nu, bet tieši tā. Un tas 99% ir ticīgie. Un viņi tic vai no Dievam, vai no kungam, vai no pavēlnīkam un tā tālāk. Tur ir tas jautājums. Un tas ir jebkurā. Tāpēc ķēniņš, kurš ir tautas zvērināts, mīlošs un kompetents. Nē, kurš ir vislielākais neliets, vislielākais laupītājs, visasiņainākais cilvēks, tas ir kļūst par karali. Nu, kāpēc? Un Ulmans tad, kad, tāds nebija. Tad Ulmans nav nekāds karalis. Ulmans bija laikmetu produkts. Nu, ko tu gribi? Visā Eiropa kļuva par autoritāram valstiem. Viņš bija vēsturiski sava laika produkts. Nu, tātad viņš nebija ne dišs, ne izcils. Nekas viņam, nekas sevišķis nebija. Viņš bija samērā labs saimnieks. Samērā labs. Kā tu nebija? Viss te sazinoja? Ko viņš uzstāja? Muļķis. Nu, tie ir meli. Kā tu tici šiem meliem? Līdz urmeņa laika sākumā bija visas skolas sabūvēts. Mums bija visaugstākais izglītības centrs visā pasaulē. Nerunājot pa valsti. Mums bija tanī laikā 4 klases izglītība, ka Vācija vēl tanī laikā 2 izglītība. Mums bija visvairāk studenti uz cilvēkiem. Mums bija visaugstākā kultūras valsts visā Eiropā. Nu jā, un demokrātiskais uzplaukums. Bet līdz urmeņa. Tas jau bija līdz urmeņa. Bet... Un Ulmans, kad ierādās, tad jau bija, tad jau gatavojies Eiropa karam. Pagaid, Ulmans bija arī 18. gada. 18. gadā viņš bija sīks vecīs. Vienalga, viņš bija 18. gadā, kā pie ruļiem. 18. gadā viņš izdevīgi uztaisīja Andeli un Angļiem garantēja pēc tam mežu un par to dabo ierošas. Mm-hmm. Nu, viņš bija saimnieks, viņš bija samērā labi to izdarīja, bet viņi nevar salīdzināt ar Montaru. Viņi nevar salīdzināt ar tiem pārējiem večiem. Paskaties vēstur, cik ilgi viņš ir bijis prezidents. Mani zin, kas ļoti interesē vēl? Tas, kad īstenībā Latvijas labākie laiki bija pirms Krievu revolūcijas. Muižu periodā šeit bija dzimstība, ojojoj. Ne tikai. Šeit taču dzima bērni nakšķērdami. Ne tikai. Tas... Šeit bija ģimene 8, 12 cilvēki, tā bija norma. 6 bērni, ģimene bija maza ģimene. Ne, bet tas bija visur, ne tikai Latvijā. Mana tēva ģimene, tādā pašā Austro-Ungārijā, bija 11 bērni. Nu, un tā. Nu, man arī vecām tēvam bija no 11 bērni ģimenes. Nē, nu, runa par to, bet viena lieta, ko mēs... Runa ir par iekārtām. Nav runa šeit par to. Kuras ir labvēlīgas demografiskajiem stāvokļiem? Ne, par to vēlreiz. Dzimtībai, dzimtai. Es vēlreiz atgriešos pie to. Latvija bija tādā īpatnējā situācijā, kad Latvijā nebija dzimts cilvēki pēc tam standarta, kāda bija Eiropā.
Eiropā bija tiešām dimts cilvēki, kuri bija vergi. Principā visi bija vergi. Latvijā tad visi tie cilvēki bija savas mājas saimnieki. Viņiem piederēja tā zeme, nevis teoretiski, bet praktiski. Viņam bija robežas, kurās viņš varēja atdukļaut, un zeme bija līdz šitai vietai. Tam božniekam nevajadzēja zemi, jo zemi bija neizmantota. Latvija taču bija vēl šodien Latvijā 2-3 cilvēki uz kvadrāti kilometri. Ja tu pareiķini... Nu tagad jau ir visi auglīgi izbraukuši. Ne jau par to, bet runa ir tāda, ka Latvija nebija tā saspiesta kā Eiropa. Un Latvija netika tā iznīcināta. Un tad, kad atnāca Krievs, tad sākās tiešām dzels likuma zemniekiem. Nu domā 40. Gadu, ja? Nē. 17. Gadsimtenē. 17. Gadsimtā? Jā. Tad parādījās daudz cietāki likumi pret zemniekiem. Bet tur jau ir tā lieta, kad tie baroni, kuri nebija vācieši, tie bija vācbaltieši, baroni nebija izdevīgi izdzīt zemnieku tik tālu, lai viņš nebūtu spējīgs viņam ražot preci. Tātad viņam bija labturība pret saviem lopiem, kas tie lopi bija zemnieki, lai viņi dzīvo savā zemē, lai viņi dzied savas dziesmas, lai viņi pielūdz savas elkus. Viss viņam bija galīgi vienalga, viņš nemaisījies viņam, jo viņš nesaprot, ko viņi runā. Bet tie maitas gabali, tie zemnieki un tie letiņi, jebkurš un kas tur bija, sāka saprast, ko tie baroni vāvojo. Un viņi sāka pa sēci šķirp skatīties, ko tad viņi īsti dara. Un viņi apgūva veseli rindu no tām lietām, kur tam baronam nebija vajadzīgi. Atnāca tie mācītāji, iemācīja lasīt un rakstīt. Latvijā tāda augsta līmeņa lasīt prašanī nebija visā Eiropā. Vēl šodien Vācijā ir laikam kaut kas apmēram 0,5% analfabēti. Šodien. Nu, tu man piedod. Un līdz ar to, tas īpatnējais, kad visā tādā periodā, 300 gadu laikā, sāka rīdīt pret Frečiem, pret vācisko. Jo šī vāciskā kultūra ar šo normālo attieksmi pret savu kalpu, jeb savu vergu, lai no viņa dabūtu produktu, tātad viņiem var dot cilvēcīgas apstākļus, tas nebija derīgs krievu impēriskai domāšanai, kur tas cilvēku materiāls bija galvenokārt vajadzīgs, kur paņemt karotakalu un tā tālāk. Un līdz ar to dzina to ķīli. Un latviešu tautas dziesmas par to, kad es vāciet dansināju un visu to pārējā, tie ir radījušies pēdējo 300 gadu laikā. Tu neatradīsi nevienu literatūru norādi, kur kādā tautas dziesmā, ja kaut kādā niekātos par vāciešiem. Par žīdiem jā, par vāciešiem jā, par krievu neviena. Šī ir rusifikācijas slūks. Saki lūdzu, kā šī tas viss iet kopā ar to, ka mums tagad ir pārpat 1200 kristiešu draudzes, bet nav nevienas pagānu baznīcas visā valstī? Tu zini, tas ir laikmats. Tas ir laikmats. Vienkārši tā... Nu tā taču ir vadošā ideoloģija. Tā nav vadošā. Ticība. Tā taču ir ticīgo korporācija. Nē, nav. Tā jau ir tā nelēma, kad mēs nesaprotam, kāda mums ir starpība. Kāda mums ir radniecība ar igoņiem un kāda mums ir neradniecība ar lēšiem. Mums nekad nav gājis kopā ar lēšiem. Un lēši vienmēr ir bijuši savādāk, jo lēši ir tiešām fanātiski kristieši. Latvieši nekad nav bijuši fanātiski kristieši, bet latvieši ir kristīgo pamatu morālās tiesības, nav pretrunā ar viņu dievturību. Tur ir tā lieta. Un līdz ar to šī latviskā, varētu teikt, attieksme nebija. Viņa bija šī vispasaules, varētu teikt,
ētisko principu pamatā, kas arī ir kristīgai ticībai, kas ir vesela rindai ticībai, šie ētiskie principi arī bija dievkurībā, tie paši principi, bet nebija šī personificētā tā dieva, tā vēna un tā elle un tā pielūkšana un tā tālāk bija attieksme, bija cilvēcīga pret savu ticību. Tā bija kultūras, tradīciju un pienākumu, un pienākumu apziņas kultūra. Tā ir latviešiem raksturīga. Un tā tu var atrast tikai vēl vienā vietā, un tā ir bet kristietība jau arī ir sagrauta. Viņa ir pārveidota bet, no iekšpuses. Jā, bet viņa ir... Pār Jehovas pielūkšanu, visi pielūks Jehovu. Nav, Latvijā nekad viņa nav bijusi, neviens Latvijā. Ik viens garīdznieks pateiks, ka tā, šajā baznīcā pielūdz Jehovu. Tā, nu, lai viņš pielūdz, ko viņš grib, bet nav jau runa, neviens latvijas to nopietni ņems. Latvijas ir pielāgojis tos kristīgo ticību savam vajadzībām. Kur tu vēl atrandies tādu stilu, kā mums ir kapsvētki? Jā, bet tas viss ir pielāgots. Viss ir pielāgots. Nē, tas nav. Tā ir, bet tā ir pilnīga reliģiska diktatūra. Nē, tā ir latviešu tautas tranzīcija. Jehovu pielūgts. Nevis Jehovu. Neviens viņam nepielūgts. Ik vienā baznīcā priesteri, kas lāsa. Jā, nu tur skaita un tā tālāk, bet kurš nopietni tam tic šitā maņa? Nu, neviens. Tāda veida, tāda kā fanātiski, kā Lietuvas, ja Latgales katoļi, latvietim tas nav raksturīgi. Latvietis ir dabas cilvēks. Jā, bet tas jau ir tas instruments. Ka uztaisīt, ka baznīcās notiek kaut kas, kam neviens netic. Nu jā, bet tas ir tā pat, kā Krievu laikā bija uz katru stūru rakstīts, mēs mūsu paudzes dzīvos komunismā. Nu, to neņem galvā, bet tā ir vieta, kurā satikties. Uz bēriem vienmēr cilvēki atnāk, visi radi un draugi un tā tālāk. Viss šīs tradīcijas nav nekāds sakars ar baznīcu. Un bet kad dievturība vispār nav atļauta šajā valstī kā reliģija? Atļauta? Nu, kā tā nav atļauta? Viņa nav oficiāla reliģija. Nu, dievturi nedrīkst ne gāzes, ne kāpēc nedrīkst? Krustabas oficiāli reģistrēt, nu, viņa nedrīkst. Nu, bet kāpēc ar viņu jāreģistrē oficiāli? Nu, nereģistrē. Nu, kas tev liec? Bet par ko mēs runājam, tad tā nav mūsu valsts? Nu, bet tā nav nekāda darīšana ar to. Nu, nav mūsu valsts. Nu ko, kāpēc tu iedomājies, ka tā mums, un kāpēc man būtu jāpakļaujies dievturībai, kad es esmu Donalds Švabs, un man tas ir svešs. Bet man ir šī... Nepat to iet runa. Nepat to, ka nav nevienas baznīcas dievturībai. Bet man nevajag. Man nevajag baznīcas. Pagaidi, nu bet kāpēc ir visas svētas, visās mūsu senču svētvietās ir uzlikts krustešu baznīcas? Nu bet kas tev liec? Kā kas liec? Kas tev liec? Manas klases audzinātājs savā laikā bija Brasteņš. Jo tad, kad visi...